man jābrauc taisni. Jābrauc taisni. Šis ir Annas tirgus. Jaunliepājas tirgus. Un tramvajs jāplēš. Tramvajs jāplēš. Salfīt. Grautēji. Tāpēc. Veikuliņš. Kārķi. Viss te viss. Veikuliņš. Te lielais laukums. Bet man māja. Kas tur dzīvās? Tajā mājā, kur tagad rādu. Ceptā stāvā. Ir laukums tikai. Tā ir man parastā citiņa vieta, ir šī žoga. Man kaķi pici. Sagaidīs man, jā? Sagaidīs man pici. Jā. Pici. Tā es viņu te vārtās. Zēta, tas ir kā noaugušs. Noaudzis, tas ir parasti telefonu vads. Tikmēs būtam to vads. Viņš tikā suns. Skeķis. Super suns. Viņš tikai riet nemāks. Tāpēc viņu ieteizmākās. Bija man loga augšā te. Tā. Liepa, tas redzam pa logu man bieži. Pici nāks augšā. Pici. Vat tā. Normāla diena. 3 stundas sporta. Nu vēl ritenis būs jānes augšā. Āboļi un tamlīdzīgi. Nu šis vēl 3 stundas sporta. Šis vēl es patīk, ka mēs piekus esmu. Un nu vēl visiem nodarboties sporta.